Un tagad par tēmu, ko pieteicām pirms apmēram 20 minūtēm, tapus jauna mājaslapa visasiespējas.lv, kas jauniem cilvēkiem ļauj vienu vietu atrast gan dažādas starptautiskas apmaiņas programmas, gan vietējā mēroga prakses iespējas un arī brīvprātīgo darbus. Un pie mūsu studijā ir šīs lapas veidotājs Gustavs Mārtiņš Upmanis. Jautāsim viņam vairāk. Labrīt! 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 Kāds ir ideja par šo internetu vietni? Nu, principā jau kaut kādus 5 gadus mēs redzam, ka jaunieši un jaunas organizācijas grib kaut kur apvienoties vienā vietā un apkopot tās iespējas. Un paralēli mēs iepriekš taisījām platformu Kurpes, kas apkopo pasākumus, kas notiek Rīgā un Latvijā. Un tad bija skaidrs, ka rekur tehnoloģija mums ir, vajadzība ir. Un jā, izdomājam, ka jāķerās pie darba. Tad vienkārši sakot, nu tas tā kā atvieglo arī tiem mazliet slinkākajiem jauniešiem, kuriem ir slinkums surpties varbūt un meklēt, vai arī vienkārši trūkst prasmes un zināšanas, kā to darīt, kur atrast. Jā, tas noteikti atvieglo arī jā, mazliet slinkākajiem jauniešiem, ka nav jāiet visās tajās lapās. Tas noteikti atvieglo visiem jauniešiem, kam nav tik daudz privilēģiju un kam nav varbūt tik daudz citi gudri jaunieši apkārt, iespēju atrast, bet arī gudriem spējīgiem, gribošiem jauniešiem, tas tīri paver skatu plašāk arī uz starptautiskām iespējām. Kas ir tas pats būtiskākais vēlreiz, tad mēs jau tā kā nosaucām, bet izējām cauri, ja nu kāds tiešām mums klausās, un vai mamma kāda klausās, vai tētis, tiešām klausās, un tiešām tā kā pielikt pie tā datora un pateikt, nu sēdi un izvēlēs. Ko tur var atrast, pats būtiskākais? Nu, principā, tur var atrast konkursus un sacensības, apmaiņas programmas, brīvprātīgo darbu, un stipendijas finansējumus gan projektiem, gan kur braukt studēt. Ir arī informācija, kā pieteikties un visās? Tieši tā, mēs aizvedam uz lapu, kur attiecīgi tas viss notiek. Cik plašas ir tās iespējas jaunietim, nu, kurš tagad domā, gribu pamācīties ārzemēs? Cik jums ir gadi? 24. 20 arī jaunietis, vai jā, ne? Jā, pats arī pat studējas ārzemēs, tā kā jā. Iespējas ir ļoti, ļoti plašas. Par spīti tam, ka mēs saucamies visas iespējas, nu, realitātē mēs apkopojam kaut kādu daļu. Šobrīd mums ir virs 100 iespējām, kas ir pirmā diena, kad mums jā, organizācijas tikai sāk aktīvi darboties, likt iekšā. Bet jā, iespējas studēt visās pasaules valstīs, man liekas, ir stipendijas. Un visu iespējas ir ļoti plašas, ja? Ļoti plašas. Bet kā dzirdams no vienaudžiem, cik bieži tās tiek izmantotas, zin jaunieši? Vai tā kā, ai, nu, ja uzkartīs uz galvas, tad varbūt kaut ko darīt? Nu, principā vairāk otrais un ļoti, ļoti atkarīgs jau no minētajiem lokiem cilvēku. Ir kaut kādas skolas, kur krietni vairāk viens otru pazīst un iesaka, un ir vietas, kur jā, cilvēki nav dzirdējuši ne par vienu no šīm organizācijām. Bet katrā ziņā, ja ir vēlēšanās, tad skaidrs, ka ir arī varēšana. Tieši tā. Visas iespējas.lv